Labrīt, labrīt, Karin! Labrīt, mīļie draugi! Labrīt! Aprīlis jau, vārddienas Hermanis Vilmārs šodien sirsnīgi sveicina. Nu, mums jauna darba nedēļa sākusies, aprīlis arī jau ieskrējies. Daudz un dažādi temati mums šajā rītā. Lūk, daži no tiem. Kādu notikumu attīstību Ukrainā varam gaidīt, ņemot vērā līdzšinējo kara darbības gaitu? Par to šorīt sarunā ar bijušo Nacionālo bruņoto spēku komandieri Raimondu Graubi. Tikmēr Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība nepiekrīt ministrijas izstrādātajam jaunajam pedagogu finansēšanas modelim. Par šo tematu izstājāsim pedagogus pārstāvošās arotbiedrības vadītāju Ingu Vanagu. Bet rīt Valmieras teātrī gaidāma pirmizrāde Andra Kalnozola debijas romānam Kalendārs mani sauc. Pēc 18:00 uz sarunu mums pievienosies Valmieras teātra direktore Evita Ašerādena un aktieris Mēnards Liepiņš. Savukārt rīt panorāmas izskaņā pie mūsu viesos būs grupas The Soundpoets mūziķi. Viņiem pat klajā nāca jauns albums ar nosaukumu Pie vienas uguns. Bet šobrīd pie mums kolēģi pievienojas. Labrīt! Labrīt to! Lai gan daudz šampanieša lieja čempionu titulu izcīnīta, manuprāt, Karina Rubina bija vienā no tām valītēm. TTT Rīga izcīnīja, VEF izcīnīja. Jū! Par valītēm, nē, par pirmdienas rītu, kas sācies, manuprāt, diezgan optimistiski, ir gaiši jau vārā, saule jau uzaususī, un arī prognozes šai nedēļai ir tādas viegli cerīgas, siltāks kļūs, bet nu, tās lieldienas pagaidām vēl neizskatās ļoti, ļoti siltas. Rīts ar nelielu salu valsts austrumdaļā, tur -1, -2 grādi, bet citviet Latvijā temperatūra +1, +2 gradiem piekrastē līdz 3-4 gradiem un vējš ir norims pavisam lēns, bet dienas gaitā atkal gubu mākoņi veidosies un īpaši valsts centrālajā daļā veidosies īslaicīgas lietusgāzes vietām ar pērkonu negaisu un atkal krusu, bet šodien nebūs tik vējains, kā tas bija brīvdienās. Brāzmas, lietus un krusas laikā ap 10 metriem sekundē un temperatūra šodien pie jūras būs ap +6 gradiem, Kurzemes vidienē un valsts centrālajā daļā 9-11 vietām pat 12 grādi, austrumos ap +8, +10 grādiem. Un arī Rīgā bieži spīdēs saule, bet pēcpusdienā vairāk gubu mākoņi būs iespējams pavisam īslaicīgs 5 minūšu lietus un temperatūra arī galvaspilsētā sasniegs +11 grādus. Redz, kā šodien jau lieldienas, par lieldienām ar Tomu parunāsim šodien arī, tas apmēram 7:30, bet Raimondos tās pēc nopietnas sarunas. Gaida lieldienas sarunas, protams, kas viņam svarīgs. Es domāju, ja mēs runājam par balsu pazūšanu, tad tas noteikti varētu būt TTT spēlē, jo viņām arī bija paredzēta nedaudz vieglāk šī pārsteiga fināla spēlē, bet tomēr sīvas pretestību izrādīja RSU un tas šampanies bija tās kārtīgs un godam nopelnīts. Tikmēr VEF pārliecinoši apliecināja savu dominanci, tikmēr žēl par ogri, ka nedaudz pietrūka bronzai pats spēles sākums. Ietekmē to, ka bronza bija nedaudz tālāk nekā pašiem gribētos. Man patīk, ka Rēmens ir gatavs uzņemties visu atbildību un novelta visu.